var esam slāveni, kā glūdi mūsu lielceļi, un kur vēl tilti pārenie, tie glītākie un stiprākie, bet tos staupam ar, cik tādus tik vien taupīt var, un tādēļ katram tiltiņam mēs palpos galos uzrakstam. Kasot 108 kilogrami uzsēžās? Draugi, brauciet lēnāpā, draugi, un neiekrītiet, un neiekrītiet, brauciet lēnām par tiltu, draugi, brauciet lēnām par tiltu, draugi, brauciet lēnām par tiltu, draugi, un neiekrītiet, un neiekrītiet, brauciet lēnām par tiltu, draugi, uz rakstniecībā tam tik spars, ko lielija, kas soju vars. Drēvņas drifteri! Ieri brauc un rakstniekus vienreizs. Vienreiz gadā sunatos, lai rakstniecība paceltos. Tur dzirdam lielas muļķības, ka allaž taisni jākaunas. Brauciet lēnām pār tiltu, draugi! Brauciet lēnām pār tiltu, draugi! Un neiekrītiet, un neiekrītiet, brauciet lēnām pār tiltu, draugi. Brauciet lēnām pār tiltu, draugi. Brauciet lēnām pār tiltu, draugi. Un neiekrītiet, brauciet lēnām pār tiltu, draugi. Līdz aplausus tik sadzirdam ar prieku.